Re, viss ēters ir te! Rīgas Doma kora skolas jauktais koris, diriģents Jurģis Cābuls un aktieris Kaspars Znotiņš. Aicinu uz koncertu Amao Omi jeb bezjēdzīgais karš. Koncerts ir kļuvis par šī laika zīmi un iemiesot tās ilgas, par kurām visvairāk sapņo Ukrainas tauta. Koncerts izskanēs rītvakar, 12. maijā, 8. vakarā, Rīgas Lutera baznīcā Toņkalnā. Un turpina mūsu kolēģi Ilze Strenga. Nu, jāteic par mūzikas balvu, tas tāds ļoti ilgnoturīgs prieks. Man patiesībā tas vislielākais prieks ir par jauniešiem un par tiem dziedātājiem, ka viņi ir pamanīti un ka viņi ir novērtēti. Ar koncertu programmas Amao Omi, ja bezjēdzīgais karš, ansenība lielajā mūzikas balvā kā gada koncerts, Rīgas Doma kora skolas jauktais koris lepojas, jo tas ir liela kolektīva darbs. Koncerts šodien jau kļūst par laika zīmi. Es gribētu ticēt, ka tiem cilvēkiem, kas ar mani stāvēs uz skatuves koncertā, tas viennozīmīgi ir svarīgi, un tas ir nozīmīgi, un tas ir eksistējoši, un par to mēs joprojām daudz, daudz domājam. Tā sajūta patiešām bais, kad ar šaujam ieročiem un raķetēm tiek izlemti absolūti bezvainīgu cilvēku likteņi, un es pat šeit negribu nekādā veidā dalīt vecumu kategorijās, vai tie ir jaunieši, vai tie vairs nav jaunieši, tas vienkārši pēc būtības man šķiet ārkārtīgi negodīgi. Laiks pirms Amao Omi, ja bezjēdzīgais karš otrā atskaņojuma, kopš aizvadītā gada rudens ir tik strauji mainījies, ka vēstījums par karšausmām ieguvis vēl skarbākas aprises. Kur tu esi šajā zvērīgā vējā? Kur tu esi? Puse no mana dzejola, puse no manas gultas, puse no maniem smiekliem. Arī šajā reizē Kaspars Znotiņš lasīs Nobel prēmijas laureātes, Baltkrievu rakstnieces Svetlanas Aleksīvičas dokumentālās literatūras par Afganistānas karu fragmentus – Cinka zēni. Lielā ideja ir tāda liels vieglums mīlestība, un tas ir tas, ko mēs šodien varam, es gribētu teikt, cilvēks veldzēt ar to sajūtu. Koncertu programmā iekļauti trīs izcilu komponistu – Pētera Vaska, gruzīnu komponista Gija Kančelī un latviešu komponista Jākama Jančevska skaņdarbi. Koristi ļoti gaida arī dzejnieka Knuta Skujenieka klātbūtni. Man personīgi tā laikam noteikti ir Jančevska skaņdarbs Poga, Knuta Skujenieka tekstu. Tas laikam ir tas skaņdarbs, kas man pat mēģinājuma procesā, pat vēl tikai gatavojoties lielajam notikumam, jau liek saviļņoties. Gribas, lai tam cilvēkam ir iespēja patiesi aizdomāties, nākot ārā no koncerta, kad ir iespēja padomāt par to informācijas gūzmu un par to stāstu gūzmu un patiesībā par tādām īstām un reālām šodienas vērtībām. Ienākumi no biļešu tirdzniecības tiks ziedoti Ukrainas atbalstam. Koncerts Amao Omi, ja bezjēdzīgais karš, 12. maija vakarā izskanēs Rīgas Toņkalna baznīcā. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.